Mēs kāpsim aktīvajos vulkānos, tad, kad mums būs 250 subscriberi. Jā, darbi neatbild. Iespējams, esmu pārāk labs viņiem, vai man gaida kaut kas daudz, daudz labāks. Karš ir stulbākais, ko cilvēki ir izdomājuši. Šajā tā kā mēs gribam atrast. Te var nomestāties. Katrā bez skaidrs naudas. Gaida autobusu. Ceru, ka varēs nopirkt ar kartu biļeti. Jā, skaista diena. Palikšu hostelī. Jādomā, kur sadabūt $1000, lai samaksātu par mašīnas remontu. Visādi citādi, viss lieliski. Es nodarbojos ar logu tīrīšanu, jo šādi izskatījās logi. Visi logi izskatījās tieši šādi. Un es esmu paveicis labu darbiņu. Grūti gan bija tikt otrā pusē, jo to logu var tikai uz palodas izkāpjot. Tīrīt, tad, kad tu esi tā kā otrā pusē. Šādi izskatās logs, kurš nav tīrīts ilgi. Ja kaut kas nepatīk, tad vienkārši vajag to paņemt un izdarīt un izlabot. Brīnišķīgi. Brīnišķīgi ir notīrīt hosteļu logus. Par to man nemaksā. Bet notīrīt logus istabā, kurā es dzīvošu vairākas dienas, ir vērtīgi, jo būs lielāks prieks pamosties. Būs lielāks prieks dzīvoties pa šajieni. Būs vienkārši lielāks prieks. Darba terapija. Apdrošinātājs saka, ka mašīna jau ir aizvilkta uz servisu. Zvanīju servisam. Servis saka, ka mašīna vēl nav servisā. Zvanu apdrošinātājiem. Apdrošinātāji neceļ. Jau 5 minūtes neceļ. 6. Be with you as soon as possible. Labprojām zvanu. Labprojām, labprojām. Gaidam apdrošināšanas atbildes. Vajadzētu arī nopirkt to biļeti, ar kuru iepīkstina autobusā, vai mēs varam aizbraukt uz kara muzeju. Atrapdām, nu, kur tī? Es zanu? Ok. Viena kartīte maksā $5 un var papildināt, cik grib. Tātad šim aiziet $50. Par mašīnu vēl projām neatbild. Mēs ļoti daudz ko nezinām. Tātad cik ilgi mums būs jāpaliek Auklandē, mēs nezinām.
cik ilgi mums jābrauc ar sabiedrisko transportu, mēs nezinām. Ok. So you have to tag on and tag off. So you get in, beep, and then get out, beep. Easy. Thank you. Thank you, see ya. Beep. Esam nonākuši pie mana mīļākā stenda. Šeit mēs varam dzirdēt. Šo putnī mēs arī redzējām. Šo arī mēs redzējām. Varbūt iespējams tas bija šis. Nē, tas bija šis, re, kur asti var redzēt. Nē, arī šis. Ā, šīdais, ne? Šo putniņu mēs redzējām. To var noskatīties vienā no sērijām. To mēs arī redzējām. Šo mēs redzējām sērijā grib strādāt National Geographic. Dosimies tālāk. Mums jāpagūst apskatīt visu muzeju stundas laikā. Jo mēs esam ieradušies šeit ļoti vēli. Nu, tad skriesim ātri cauri. That's a biggie. Tālāk mēs diemžēl nevarēsim filmēt. Tā būs liela skaista māja. Izstāstīsim, lai visi zina. Liela skaista māja, kas izgrebta no koka elementiem un viss kaut ko tur satamborētu. Pāris vārdi. Nav riski. Rahine, Virua, Ika, Laka, Man, Tangata. Kas nozīmē? Divas sievietes, zivs, kanoe un putnes un persona. Šī ir piemiņas vieta tiem, kuri ir krituši karā. Karš ir stulbākais, ko cilvēki ir izdomājuši. Tas ir viens milzīgs putns. Mēs iesim iekšā un izmēģināsim, kā ir zemstrīce. Šeit var iekšā izmēģināt, kā tas ir vulkāna izraisītā zemstrīce iekšā. Gaidām zaļo gaismu, lai varētu tikt iekšā.
Mēs nokavējām vulkānisko pieredzi ļoti šādi. Bet varbūt mēs atnāksim rīt, lai to pieredzētu. Jā, atklāt varēs tikt iekšā par brīvu. Mēs esam pilsētas centrā. Te ir vienkārši zos. Te, kur brauc mašīnas. Viņa staigā. Viens, divi. Drīkst. Tā taču ar putnu gribu dabūt, nu? Nevajag nekādā ekskursijā braukt, ir vanagas tur turēt uz rokam. Izrādās, ka Jaunzēlandē nemaz nav ozona caurums. Atliek tikai paskatīties internetā, un tad tu vari noskaidrot visu kaut kādas interesantas un labas lietas, kuras vajadzētu noskaidrot. Kāds putniņš tagad čivina? Es arī nezinu. Un no rītiem vienalga ir jāsmērē sauļošanās krems, jo saulīti ir, un ja negribas saslimt ar ādas vēzi, tad ieteiktu smērēties ar sauļošanās krēmu. Bet var arī to nedarīt, jo citi nesmērēs un nesaslimst. Man patīk tomēr sasmērēties. Labākā rīta daļa smērējot sauļošanās krēmu, īpaši tad, kad nav paēsts, ir tā sauļošanās krēma garša mutē. Īpaši to var izbaudīt, ja nav spoguļi. Tāds rūgts, tāds ar tādu saudabīgu pieskaņu. Man nepatīk brīvdienas Jaunzēlandē, respektīvi sestdiena vai svētdiena. Man vienkārši nepatīk, tāpēc, ka tad nekas nekustās uz priekšu, tad nevar saprast, kur un kā un ko. 17 e-pasti ir nosūtīti, uz 4 ir negatīva atbilde. Cerams, ka kāds atbildēs arī pozitīvi. Ir piedāvājums filmēties reklāmā. Nu, gluži vēl nav piedāvājums filmēties reklāmā. Un vēl nav arī izsaukums uz castingu, bet atnāca piedāvājums, tā teikt, pirms izsaukšanas uz castingu, kur varētu nopelnīt labi daudz naudas, un tas varētu palīdzēt salabot mašīnu. Jā, darbi neatbild. Iespējams, esmu pārāk labs viņiem, vai man gaida kaut kas daudz, daudz labāks. Rīt es braucu filmēties atkal, negluži filmēties atkal strādāt kā stand-ins pie Laika Staititi. Jā, vai Taikas vai Ititī, es nezinu, es nevaru atcerēties to. Un šodien es atbildu par mašīnu, tātad gaidīju. Mašīna vēl nav aizvesta, mašīna vēl ir autoplacī, mašīna iespējams ilgākais, ko viņi varētu labot, to mašīnu ir 20 dienas, cerēsim, ka tas nebūs tik ilgi, jo tad 20 dienas ir jādomā, kur palikt Oklandē, un tad kaut kā iekavējas arī tā subscriber krāšana. Jo mēs kāpsim aktīvajos vulkānos, tad, kad mums būs 250 subscriberi, 500 subscriberi. Tīs ir divas virsotnes, kuras mēs noteikti sasniegsim. Gan sekotāju ziņā, gan arī kāpienu ziņā. Un kamēr mēs paliekam Oklandē, ir vairākas iespējas, kur palikt pa brīvu. Un viena no tādām ir hostelī tīrīt istabiņas, kas neizklausās pārāk labi, jo tad jādzīvo
ar kādu kopā. Labāka iespēja ir Kiwi Pet Sitters, kur var kādu cilvēku mājā bez maksas dzīvot mēnesi un pieskatīt viņu dzīvnieku. Un iespējams arī par to tu vari saņemt naudu, kā jūs vienojaties. Atkarīgs no tā, kādas ir tās prasības, vai tev jāstaidzina suns vai nav jāstaidzina, bet to es noteikti ieteiktu paskatīties visiem, kuri brauc uz Jaunzēlandu. Jo kā šobrīd pārvietojamies ar transportu, sabiedrisko transportu, kas nav nemaz tik slikti, un ar kājām, un ar dēli, un šodien arī izbraukājos, vakar izbraukājos. Jauka diena muzejā, bet gaidam rītdienu, lai atkal varētu. Rītdien tak nesenāks, rītdien jāpilnējās pie Taikas Vaititī. Vakardien rakstot lugu, kuras rakstīšanai man Akalā ir piešķīruši naudu. Jūs arī droši varat pieteikties. Akalā mājaslapā autora stipendija. Paldies viņiem par šo stipendiju. Lai man tā nebūtu jāatgriež atpakaļ, man ir patiešām tā luga arī jāraksta. Un es iedvesmojos no Marka Aurēlija. Es dažus vienkārši citātus mazliet pārveidoju, izmantoju lugā. Un es te biju tādu nelielu, diezgan palielu izvilkumu izvilcis un atgriezos vakar pie lugas. Pēc ilgāka pārtraukuma jau bija daudz laika jāpavada Jaunzēlandē un uzgāja ļoti skaistu citātu, kas ļoti iedvesmoja. Marks Aurēlijs savās meditācijās sev raksta šādu. Ja tu ar kaut ko neesi mierā, tu esi aizmirsis, ka viss notiek saskaņā ar visumu dabu. Un pārkāpums tas pieder citam. Tu esi aizmirsis arī, ka viss, kas notiek, tā vienmēr ir noticis. Notiks un arī tagad visnotaļ notiks. Es aizmirsis, kāda iekšēja radniecība pastāv starp atsevišķu cilvēku un cilvēku dzimumu kopumā. Jo tā ir nevis sēklas vai asins radniecība, bet drīzāk gan prāta kopība. Tu esi aizmirsis, ka arī ikviena cilvēka prāts ir Dievs un no tā izplūdis. Esi aizmirsis, ka nevienam nepieder nekas tāds, kas būtu viņa paša, bet gan bērns, gan ķermenis, gan arī dvēsele ir atnākusi no turienes. Tu esi aizmirsis, ka viss ir tikai tavs atzinums. Un beidzot, ka ikviens dzīvo tikai tagadnes acu mirkli, tātad tikai to arī zaudē. Un izlasot šo, nācās aizdomāties par visiem šķietamajiem zaudējumiem šeit Jaunzēlandē, par visu to, kas ir pazaudēts pirmstam, vai saplīzis, vai salūzis, vai iesprūdis. Atliek to tikai un vienīgi vienkārši pieņemt. Un ar gaišu skatīties tālāk.